Dievu mēs nekad nezaudējam. Dievs nekad nezaudē. Jo, kā mēs zinām, Bībelē teica, ka Dievs ir mīlestība. Pareiz? Ir Bībelē tā teica, ka Dievs ir mīlestība. Jā, 1. Jāņa 4:8 rakstīts, kas nemīl, nav Dieva atzins, jo Dievs ir mīlestība. Dievs ir mīlestība. Kas nemīl, nav Dieva atzins, jo Dievs ir mīlestība. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā. Un Dievs viņā. 1. Jāņa 4:16. Un 1. Korintiešiem 13:8 ir rakstīts, mīlestība nekad nebeidzas, pravietošana beigsies, valodas apklusīs, atziņa izbeigsies. Un paplišanātā tulkojumā Korintiešiem 13:8 ir rakstīts, ka mīlestība nekad netiek sakauta. Mīlestība nekad netiek sakauta. Mīlestība nekad nebeidzas, mīlestība nekad netiek sakauta. Un Dievs ir mīlestība, tātad Dievs nekad netiek sakauts. Dievs nekad nezaudē. Kad mēs esam ar Dievu, mēs nekad nezaudējam. Forši? Mēs vienmēr uzvarēsim. Un es jums katram pasludinu, Dievu uzvaru jūs dzīvēs. Jo mūsu Dievs nekad nezaudē. Mīlestība nekad netiek sakauta. 1. Korintiešiem 13:8 paplašinātā tulkojumā ir teikts, ka mīlestība nekad netiek sakausta. Kāds skaties to boksu, kad cīnījās tas latvietis, Mairis Briec ar Ukrainas. Teicis skaties? Un ziniet, ka tas uzsiks, tas Ukrainas, tic Dievam, tic Jēzum. Un viņam ir tam cilvēkam ļoti liela ticība, saprot, ticība uzvarēja. Un tas arī viņam palīdz uzvarēt. Ja tu esi ar Dievu, tu nekad nezaudēsi. Saprot, nekad nezaudēsi. Jo mīlestība netiek sakauta. Bībelē rakstīts arī, Dāvids nezaudēja Goliātam, jo ar viņu bija Dievs. Pareizi? Tev rakstīt, es lasīšu, pareizi, ka Dāvids uzvarēja Goliātu. Milzi ļoti spēcīgi cilvēki, milzi, tāpēc, ka viņi bija Dievs, jo Dievs nekad nezaudē. Un ir daudz piemēri un daudz dzīves situācijas parāda, ka Dievs nekad nezaudē. Arī mans dēls Kristers no trenējās sportā, viņam ir tāda pārliecība, ka viņš vienmēr uzvarēs. Ko viņš viss dara, viņš uzvarēs. Viņš daudz trenējās. Un es tā parādīsim klipiņu, kur varēs redzēt, ka viņš trenējās. Viņš katru dienu trenējās, jo daudz stundas arī naktī trenējās. Daudz stundas trenējās. Tad būs klipiņš, un tad tur jūs redzēsiet, kā viņš trenējās un gatavojās. Un viņš tic, ka viņš vienmēr uzvarēs. Tevi iemaino,
sevi visu. Jo, ja arī cilvēkam nav iespējams daudz lietas, saprot? Bībele saka, tad Dievam visas lietas ir iespējams. Ar Dievu visas lietas iespējams. Cilvēkam šis tas nav iespējams, pareizi. Bet ne Dievam, jo Dievam visas lietas ir iespējams. Marka 10:27. Mums reizēm jāgaida lietas. Nav tā, ka daudz lietas mums ir jāgaida. Un mums šķiet viņas pat nereālas. Reizēm nākas galīdīt ilgi. Bet Dievam ir plāns mūsu dzīvē, jebkurā gadījumā. Un Dievam ir sava laika, un viņš zina, kad viņš piepildīs savus apsolījumus tavā dzīvē, kad tie apsolījumi, ko Dievs tiks piepildīt. Jo Dievam, es domāju, priekš mums ir jauni plāni un jauni projekti. Viņam priekš katra cilvēka plāni. Un es tā domāju, un arī šonadēļ man tā bija, dažādas problēmas man bija šonadēļ tāds dzīvē. Nācās saskārties dažādām problēmām, un es sapratu, ka reizēm Dievs pieļauj. Dažādas lietas pieļauj. Dažādas notikumas mums dzīvē pieļauj, lai mēs viņus uzvērtu. Tos pārbaudi, tie tagad pārbaudi, lai mēs viņus uzvērtu. Es arī saprotu, ka Dievs nekad nepieļauj, lai tie pārbaudījumi būtu tādi, lai tie pārbaudījumi būtu pāri mūsu spēkiem. Jo Dievs ir uzticams, un es saprotu, ka viņš nekad nepieļaus mūsu pārslogošanu. Viņš nekad nepieļaus tā, ka tu to nekad nevarēsi izdarīt. Nu, kad kaut kāda problēma tev radīsies, ka tu to problēmu nekad neuzveiksi, un tad tev tā problēma sakals. Viņš to nepieļaus. Vienmēr tā problēma tiks atrisināta. Agrā vēl. Būs kādu laiku tev, bet tu no tos problēmu arī mācīsies. Jo Dievs tevi sagatavojas uzvarai. Un caur šiem pārbaudījumiem tu ej uz uzvaru. Un ziniet, beigās viss pagriežas vēl labāk, nekā bija plānots. Beigās viss pagriežas. Vēl labāk sanāk, nekā tu domāji. Beigās tā ir. Un sākuma likās, ka viss nekas nesanāk. Galīgi viss brūk un jūk un nekas nenāk. Beigās viss atrisinās un notiek vēl labāk, nekā tu domāji. Jo Dievs mums ir sagatavojis zelta medaļu. Kad izej cauri šai krīzē, tu uzvari. Tu esi uzvarētais. Un Dievs zina, ko viņš dara. Viņš zina, kāpēc viņš pieļauj. Viņš zina. Viņš tev grib stiprināt. Viņš grib tev kaut ko pamācīt. Un daudzreiz šī uzvara nāk caur grūtībām. Dievs māca uzvarēt. To problēmu uzvarēt šo krīzes situāciju. Nāk, kā saka, caur pelniem, caur grūtībām. Un kad tu uzvari, tad tev liels prieks ir. Pareizi, kad tu uzvari. Un es sapratu, zinu, ko es sapratu? Ka reizēm tas pārbaudījums ir nepieciešams. Tāpēc, ka tajā pārbaudījumā tu iegūsti kaut ko ļoti noderīgu. Forši, jo šie pārbaudījumi, es kā saprotu, mums patiesībā ir vajadzīgi mūsu garīgai dzīvei, lai mēs garīgi augtu, lai mēs garīgi būtu stiprāki, lai mēs neaizmigtu savā tādī rutīnā dzīves, ka viss ir labi un neko. Dievs tev liek višķi sasparoties. Un mēs paši īstenībā, paši sevi ieraugam tikai šī ugunī, šī pārbaudījumos. Mēs ieraugam, kas mēs esam, cik mēs esam vāji bez Dieva mēs ieraugam. Ka mums ir vajadzīgs Dievs mēs ieraugam. Ka mēs bez Dieva neko nevaram izdarīt īstenībā. Mēs esam sakauti bez Dieva. Un es sapratu, ka lai kas nebūtu garīgajā dzīvē, nekad nevajag atkāpties, nevajag padoties. Jo Dievs mums ir radījis spējību doties uzbrukumā. Mums vajag nevis atkāpties, bet doties uzbrukumā. Cīnīties ar savu problēmu. Cīnīties. Kaut vai liekas, ka nekas nesanāk. Bet cīnies.
cīnies, ka visu nakti, visu dienu, vienu dienu, otru dienu, un aigais cīnījos, bļaustījos, tad cīnījos, un sauc uz Dievu, un bļaustījos, un nekas nesanāk, un visu kā puta, un visu, kas man palīdzēs, Dievs palīdz, bet tikai viņš pārbauda, kā tu uzvedies, kā tu uzvedies. Jo Dievs īstenībā grib glābt visus cilvēkus, ziniet? Ziniet, ka Dievs grib glābt visus cilvēkus, lai visi nāk pie patiesības atzīst. To saka Bībele. Pirmā vēstule Timotejam, Pāvila pirmā vēstule Timotejam, otrā nodaļa, 4. Pāns, tur rakstīts, Dievs grib, lai visi cilvēki tiek izglābti un nāk pie patiesības atzīmes. Ja domājies, Dievs grib visus cilvēkus izglābt, visus, kas šeit uz zemes, visus. Viņš tik ļoti mīl pasauli, viņš tik ļoti mīl cilvēkus īstenībā. Vienīgi cilvēki jau neatsaucas Dievam, neatsaucas. Tu jau viņiem stāsti, arī reiz sludini, liecini, bet cilvēki reizēm pagriež muguru Dievam, bet tāpēc jau ir pasaulē kari, ļaunums, ka cilvēki, ja visi cilvēki nāk pie Dievs, un cik būtu superīgi visi? Visi būtu forši, visi būtu tik laimīgi, visi tik forši, tik stipras ģimenes būtu, tik forši dzīvot, visi. Ja cilvēki to zinātu, bet Dievam savu laiku, viņš ir ļoti pacietīgs, ziniet, ka Dievs ir ļoti pacietīgs. Es izlasīju Bībelē, un to jau mēs varam katrs ir lasījuši, ka viena diena tam kungam ir kā 1000 gadi, ziniet? Un 1000 gadi ir kā viena diena. Viņam ir citi tie laiki Dievam, visi savādā. Un ziniet, ka Dievs, rakstīts Bībelē, tālāk rakstīts, ka Dievs nevilcina savu apsolījumu, kā dažiem tas šķiet, bet ir pacietīgs ar mums. Viņš negrib, lai kāds pazust, bet lai visi nāk pie atgriešanās. To var izlasīt 2. Pētra 3, 8, 9. Tas kungs nevilcina savu apsolījumu, kā dažiem tas šķiet, bet ir pacietīgs ar jums, negribēdams, ka kādi pazustu, bet ka visi nāktu pie atgriešanās. Ja domājies, Dievs grib, lai visi cilvēki nāktu pie atgriešanās. Viņš negrib, lai kāds pazustu. Negrib, lai cilvēki pazustu. Lai mūsu tuvinieki pazustu, lai mūsu draugi pazustu. Mēs jau paši arī negribam pareizi. Lai visu nav pie atgriešanu. Dievs ir ļoti labs īstenībā, un viņš ir pacietīgs. Un viņš dod katram cilvēkam iespēju atgriezties pie Dieva. Jo Dievs grib glābt visus cilvēkus. Viņš aicina visus. Un viņš dod iespēju katram cilvēkam. Arī tam, Alis, tam cilvēkam, ko tu šodien gribēji, ko tu gribēji uzaicināt uz Dievkalpojumu, kas aizmugno tīm aizbrauca Trumpu, arī viņš to gribēja, lai viņš atnāk uz šeit. Dievs gribēja arī to cilvēku izglābt. Bet ziniet arī vēl, ko es padomāju, ziniet, ko es padomāju šī nedēļā un aizdomāju, ka daudz nu, tādu izcilu Dievu vīri un sievas, izcilu Dievu vīri un sievas ir reizēm satriekti, galīgi satriekti. Satriekti. Ziniet, kāpēc? Galīgi satriekt un dzīvē var teikt aizgājuši no Dieva un dažādās situācijās. Ziniet, kāpēc tas tā ir? Kā jūs domājat, kāpēc tas tā ir? Grēks, jā. Jā. Tāpēc, ka mums ir ienaidnieks, saprot, mums ir visiem ienaidnieks. Un mums jāmācās visiem ir dzīvot Dieva aizsardzībā. Mums ir jāpiesauc Jēzus asinis, mums ir jāmācās dzīvot Dieva aizsardzībā, jo mums ir sakārt ienaidnieks, ziniet? Bībele saka, skaidri saka Bībele, esiet skaidrā prātā, esiet modrīgi, jūsu pretinieks. Sātans staiga apkārt kā lauva rūdams un meklē, ko tas varētu aprīt. Tam turieties pretī stipri ticībā zinādam, ka tās pasaši, ciešanas ir uzliktas jūsu brāļiem pasaulē, bet viss tas žēlistības Dievs, kas jūs
Kristu ir aicinājis savā mūžīgā godībā, tas jūs pēc īsām ciešanām pats sagatavos, stiprinās, spēcinās, darīs pastāvības. Viņam vara mūžu mūžos. Esiet skaidrā prātā, Bībele saka. Esiet modrīgi. Jūsu pretinieks vēlns staiga apkārt kā lauva rūkdams un meklē, ko tas varētu aprīt. Tāpēc mums jāstāv stipri ticībā. Jāstāv stipri ticībā. Viņš uz laiku mums var uzbrukt, saprot, cintīgi. Viņš var uzbrukt. Viņam negribas, ka tu nāk uz Dievu kalpojumu. Sātanam negribas. Viņam negribas, ka tu kalpo Dievam. Sātans dar visu iespējumu, lai mūs visus no sliedēm, lai mēs zaudētu. Un tāpēc mums vienam otru jāpiesedz. Jāpiesedz vienam otram. Jālūdz vienam par otru. Lai mēs varētu šo cīņu uzvarēt, lai mēs varētu izturēt. Ziniet, mums kā draugiem vienam par otru jālūdz ir. Jo mēs, sātans mums katram uzbrūk. Par katram uzbrūk. Un var arī cilvēku neizturēt, ziniet. Jo pēc garīgo pasaules, es saprotu, jāizprast nopietni. Tas viss garīgās lietas, tas ir nopietni. Tas nav tāda spēlī, tā ir vienam tur tā, otram tā. Tu nezini, kas tevi paši var notikt. Es zinu daudz Dieva vīrs un Dieva sievas, kas ir krituši arī. Bijuši ar Dievu vairs nav, kas ir pat pakārušies. Ticīt cilvēku, es zinu. Aizgājuši prom no Dieva, vairs nav Dieva. Negribu neko dzirdēt par Dievu. Un pirms tam kalpo Dievam, nāc uz draudzi, zinu, cilvēku. Tāpēc, ka sātans, vēlns cilvēks aizved prom no Dieva, grib aizvest prom no Dieva. Un mums katram vajadzīgs svētā gara pieskāriens, svētā gara tūms, klātbūt, mums vajag piedzīvot svētais gars. Un mums vajag, lai mēs to varētu piedzīvot, mums vajag sagatavoties tam. Sagatavoties. Tas nav nekāds joks. Tie nav jūti, saproti. Tu domā, citam svētais garš pieskarās, citam nē. Zini? Tāpēc, ka cits ir sagatavots pieņemt Dievu, un cits nav. Pat citu tu lūdzi, viņš pat neko nejūt. At citam svētais garš pieskarās, viņš piedzīvo Dievu, viņš piedzīvo svētā garu mīlestību spēku. Un tu skaties blakām stāv, un tas neko nepiedzīvo. Tu domā, kā? Tas pēc joks. Tas nav joks, tāpēc, ka viņš nav sagatavots pieņemt to svētā gara pieskārienu. Es agrāk domāju, cilvēki iziet priekšā jau uz aizlūkšanu, es nesaprotu. Viens krīt, otrs nekrīt tur. Viens piedzīvo, divi, otrs nepiedzīvo, nemaz. Es domāju, kāpēc tā? Un es skatos, tie mazie bērni, pat tiem lūdzu mazi bērni, ka iznāk priekšā. Viņi nekad nepiedzīvo Dievu, gandrīz tik pat kā. Nu, nav redzēt, ka viņam piedzīvo, viņi tā, kā stāv, tā. Viņi nav sagatavoti, saprot, viņi nav sagatavoti svētā gara. Nu, pieskārienam. Nav sagatavoti. Viņi nevar jūs svētā gara pieskārienu, jo tam nepieciešams sagatavoties. Tev vajag būt kopā ar svēto garu, tev viņš ir jāpieņem. Jāpieņem viņš. Ja tu vienkārši atnāks un te nostāsies un domās par kaut ko, kā tev tur ir darbā iet, vai kaut ko tur novērsīsies, domās par kaut kādām savām dzīves problēmām, tur ne, tev nekas nebūs, ka tev jāsagatavo sirds, tev jāsagatavo sev, lai svētais gars varētu tev pieskārties, lai viņš tev varētu aizskārt, tev jāsagatavo. Es tāpēc agrāk domāju, nu kā tā? Un kas tad tas bērni, kāpēc tie bērni iekarīt? Es domāju, tie lielie cilvēki, kas tad iznāk viņa tēla, tie lielie, es domāju. Kāpēc tie bērni nekas, viņi jau nav sagatavot, viņi jau nav, viņi neko nesaprot. Viņi iznāk, viņi iegārši stāvot, atpētuši un brīnās, kas te notiek. Es domāju, nu kā tā var būt? Tāpēc, ka Dievs zina, kā pie katra pieiet un kāpēc viņš tā dara. Tas jau ir Dievs, kas to pieskarās cilvēkam. Viņš pieskarās, ka tev ir sagatavots sirds, ka tu esi atvērts Dievam, atvērts. Es prasīju no vienam savam draugam, Kristitim, kāpēc tā ir, kāpēc vienam tā ir, otram tā. Viņš teica, ir cilvēks atvērts Dievam, ka tu esi atvērts Dievam, Dievs tev pieskarās un aizskar tev. Vai ka tu neesi, tu nocietinies un tās, tev nevar Dievs tev aizskārt. Nevar, tu vienkārši pretojies.
Tas ir pa īstam. Garīgā pasaule ir reāla, visas tās lietas ir pa īstam. Un ir garīgie tūkstneši arī. Un saprotu, šīm garīgām lietām piemīt liels spēks. Visam tam garīgām lietām visam piemīt liels spēks. Reāli liels spēks. Un arī cilvēkiem jāļauj, lai svētais gars viņas vārda, saprotu, jāļauj. Lai svētais gars var darboties pie tavu saprāta, pie tavu prāta. Jā. Tev jāvirs domas uz svēto garu, jādomā par viņu, ar viņu jādraudzējas, ar viņu jādraudzējas ar svēto garu. Tu jāgūst par viņu draugu. Zini, kas ir sirds, tas ir gars, jā, sirds ir gars. Nu, ne jau tā sirds, kas no fiziskā sirds, bet kas saka sirds, no Bībelē rakstas, kur sirds, tas ir tavs gars. Nu, var teikt gars un var teikt sirds. Un tad izlasīsim Salamana pamācības 2.10. rakstīts. Jo gudrība ienāks tavās sirdī, lai tu jo labprāt mācītos. Labs padoms tevi pasargās un saprāts tevi paglābs. Salamana pamācības 2.10.11. Gudrība, kad ienāk tavās sirdī, tavā garā, tā tev māca. Saprot, Dievs tev māca. Kad viņš māca, tu cer savu prātu, cer tavām domām. Māc. Un tas padoms, ko tev Dievs dod, tas tev pasargās un paglābs no sliktām lietām. Viņš tev dod informāciju, Dievs tev dod. Kā tev uzvesties? Es paklausīgs Dievam pareizi. Viņš jau grib labu tev. Dievs jau neko slikt negrib. Viņš grib palīdzēt cilvēkiem. Viņš grib, lai mēs mācītos. Jo šī saprašana tā Dieva atzīšana mūsu paglāpjas no nelaimēm paglāpjas, pareizi, no nelaimēm, no Sātana uzbrukumiem. Un tas pasargās mūs no visu tā sliktā un mūs aizvedīs uz to ceļu, kas ved uz mūžību. Ja tu būsi saprātīgs, ja tu paļausies uz Dievu, tu pieņemsi viņu, tu mācīsies, lasīs Bībeli, iedziļināsies, runās ar Dievu, ticēs tas, ka visam tam, kas ir rakstīts, tad viņš tev aizvedīs uz šo mūžību, par šo mūžības ceļu. Un viss būs super. Dievs vēlas, lai mēs būtu skaidrā prātā, lai mēs visu apdomājam, apsveram, lai mēs domājam. Dievs darbojas īstenībā svētais gars, es saprotu, darbojas ar mūsu domām. Ar mūsu domām, ar mūsu sapņiem, ar mūsu attēliem, ko mēs redzam, par ko mēs sapņojam. Un es sapratu, ka neviens ceļš nav labāks par to ceļu, kāds ir, kad mēs kalpojam Dievam. Zini? Kalpo Dievam, tas ir labākais veids dzīvē. Nu, ar visām savām spējām, kādas katram ir. Protams, katrs savādāk var kalpot Dievam. Dažādi. Tu var cietumiet, tu var kādam pastāstīt kaut ko par Dievu, draugam. Tam dažādi ir kaut ko. Draudzēties ar cilvēkiem. Un es saku, ka mums nevajag pretoties Dievam, nevajag pretoties. Šī satikšanās ar Dievu, Bībelē rakstīts, ka satikšanās ar Dievu ir jābūt augstākai prioritātei. Pats svarīgākais mums dzīvē ir censties, tiekties pēc Dievu, mīlēt Dievu. Arī Mozes, atceries vecā derībā, kur Mozes un viss sākās ar tikšanos ar Dievu, kad viņš satikās ar Dievu. Dievs teica Mozes un tur rakstīts, es esmu, kas es esmu. Un tam pirmajam balsim, kas ir, ko Jēzus teica pirmam balsim, jābūt pirmā vietā mūsu dzīvē. Vecā derībā Mozes balsis bija, kāds bija Mozes pirmais balsis? Aika, kāds bija? Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā pirmais balsis. Otrā Mozes 23. Bet Jēzus teica, kāds ir augstākais balsis. Zini, kāds, kā Jēzus teica, kāds ir augstākais balsis. Izlasīsim Bībelē, lai nebūtu tā, ka es kaut ko izdomāju.
Bet farizeji dzirdēdam, ka viņš, tas Jēzus saduķējiem, mūti aizbāz, sapulcējās, un viens no tiem bauslības mācītājs, kādinādams, viņam jautājumu sacīja. Viņš prasīja Jēzu. Mācītājs, kurš ir augstākais bauslis bauslībā? Un Jēzus tam sacīja, tev būs Dievu savu kungu mīlēt no visas sirds un no visas dvēseles un no visas sava prāta. Šis ir augstākais un pirmais bauslis. Ja kāds prasa, kas ir pirmais bauslis? Pasaka, tev būs Dievu mīlēt no visas sirds un no visas dvēseles un no visas sava prāta. Tas zin, ka tas ir pats augstākais bauslis. Tas ir pirmais, to pateic Jēzus. Tas ir bauslis, ko pateic Jēzus. Un neviens tev nevar teikt, ka tas nav pareizi. Tas ir tas augstākais bauslis. Pirmais. Un otrs līdzīgs ir, tev būs savu tuvāko mīlēt kā sev pašu. Un šajos abos baušļos ir saņemt kopā visu bauslību un pravieši. Viss ir saņemts kopā šajos divos baušļos. Tāpēc prioritāte, otrā prioritāte, ne mazāk svarīga. Otrā prioritāte ir kāda mūsu attieksme pret savu tuvāko, pret savu draugu, kāda mums ir attieksme. Mīlēt savu tuvāko kā sev pašu. Mīlēt savu draugu, savu dzīves biedru vai kā draudzenu vai kā bērnu, kaimiņu, mammu vai ko. Kā sev pašu, mīlēt. To ir pavēlējis Jēzus. Jēzus pavēlējis. Ir tie Jēzus, bet cilvēku draugs. Cilvēku draugs. Mācīja mums mīlēt cilvēku, draudzēt tas cilvēku. Lūkšana. Kā es pārdomāju, tas nav viss mūsu dzīvē. Lūkšana nav tas viss. Bet bez lūkšanas arī nekā nav. Bez lūkšanas mēs nevaram. Lūkšana, tas nav viss dzīve un viss tagad tu lūks un viss tev tur būs un varam nekas tev nebūs jādara. Nē. Bet bez lūkšanas nevar. Lūkt vajag. Mēs reiz pateikam, lūkt vajag. Jo Dievs zina, ko viņš dara. Dievs negrib, lai mēs zaudējam kaut kādu cerību. Un Dievs grib katru. Es tā pārdomāju. Es arī šonadēļ man bija tāds visādas situācijas pārdomāju. Un sapratu, ka Dievs katras mūsu tās sliktās lietas, kas mums notiek dzīvē kaut kāds. Lietas, kas mums neizdodas, varbūt tas ir kaut kāds problēmas, ka Dievs grib izmantot tās visas, lai mūs celtu un mūs stiprinātu, lai mums dot jaunu spēku, lai mēs uzvarētu. Kad mēs viņus uzvaram, lai mēs saprotam, ka mēs no viņām varam mācīties. Mēs no tām lietām varam mācīties kaut ko. Lai mēs nākošais nepieļautu tās lietas. Domāt savādāk. Nekad nezaudēt cerību. Vienmēr ticiet, ka tu uzvarēsi, un tad tu arī uzvarēsi to problēmu. Vienmēr nekad nepadoties. O, nekad nepadoties. Es sapratu, šonadēļ nekad nedrīkst padoties. Kaut vai tu viņš nav padoties gandrīz, bet nevajag padoties. Es tā guļgūtā viss padevos. Guļ, nē, nepadošu, ceļos augšā. Nē, turpinu, nesanāk. Nepadodos, un beigās viss sanāk. Izdomāju visu apsveru, Dievs nāk palīgam. Jo Dievs ir kopā ar mums, kad mēs esam piedzimuši no augšanas, pieņēmuši iesti, Dievs ir kopā ar mums visas mūsu dzīves garumā. Pareizi? Visas mūsu dzīves garumā. Un es domāju, ka pasaulē visiem cilvēkiem, kas ir uz zemes, vajag redzēt tādus cilvēkus, tādus kristīšus, tādus Dievu vīrus un Dievus sievas, kas iedvesmo cintas, kas aizdedzina uguni, kas iedvesmo cilvēks. Tev patīk ar tādiem cilvēkiem būt, kas tevi iedvesmo, kas ceļ, kad tev stiprina. To saka arī Bībele. Apustuļu darbos 14:22. Rakstīts. Stiprinādami mācekļu dvēseles un pamācīdami palikt ticībā un kad caur daudzām bēdām mums ir jāieiet Dieva valstībā. Caur daudzām bēdām mums ir jāieiet Dieva valstībā. Mums jāpaliek ticībā. Dievs mums pamāca palikt ticībā. Stiprina mūsu dvēseles. Lai mēs
ar visām tām bēdām, kas mums bija, bet vienalga ieejam Dieva valstībā. Lai mēs varētu iet šajā Dieva valstībā, es saprotu, mums ir jāuzvar šie pārbaudījumi, jāuzvar šie tādi. Kurus izmanto ienaidnieks, vēlns viņus visu izmanto, lai mūs sakautu, lai mūs padarītu nespējīgus, lai ievestu mūsu depresijā. Jums nav kādreiz bijusi ļoti smaga depresija tāda, nav bijusi kaut kāda, ļoti grūti kaut kāda bijusi. Nav tā bijusi kaut kāda, galīgi satriekti. Ir alis tev tā bija? Nu jā, bet... Bet Dievs vēlas, lai mēs tiktu galā ar to pazemojumu un tām grūtībām un tām problēmām. Bet vēlns, saproties, tas mūsu ienaidnieks, sātans, tas cenšas visu to izmantot, lai mūs salaustu, lai atņemt mūsu ticību un paļāvību un piespiest mūsu kurnēt uz Dievu un nolaist rokas. Viņš gribētu nolaist rokas. Man tā bija, es jau padevos vien brītiņu, šonadien man bija tā problēma, ko es nevarēju tik galā. Es jau padevos, nolaidu jau rokas, aizzinu. Es nokrīt gudrīt, bet guļ, nē, nedrīkst padoties, pareizi, nedrīkstam padoties. Tad ir cauri, nedrīkst kurnēt. Kā cilvēkam var būt jebkas, zini, vēlns var izmantot jebkādas dzīves situācijas. Var nākt cilvēkiem dažādi grieciju kārdinājumi, var nākt, problēmas ģimenē var būt, vai darbā citam var būt problēmas. Domāju, ka viss vienmēr iet glūti, visādi var gadīties. Varbūt finansiāls problēmas, naudiņa aptrūkties, nav kur dabūt. Veselības problēmas, veselības problēmas ir nāk ļoti virsū. Un, kad tu domā, viss cauri apadodas. Varbūt nodevība no kāda cilvēka, kāds te var apmānīt kaut kur. Ziniet, ka var apmānīt, arī draugi var apmānīt. Aizdod viņam naudiņu, viņš tam nedod, nu te mērķi, tad lielāks. Var arī tevi. To cilvēku zaudējums izsas no slietēm. Tu Kristus smagās depresijas un es zinu, mums tādu pazīstam etenīmu. Un kādu gadu vispār ir galīgi satrīt. Šosmīgi pārts vai ne? Un sātans to izmanto. Lai cilvēku padotos un neuzticētos vairs Dievam, lai cilvēku saprūt. Bet Dievs grib, lai mēs iemācamies visu šo grūtību laikā cīnīties un uzvarēt, zini? Dievs grib, lai tu cīnies un uzvar visu šīs grūtības, visu šīs problēmas. Dievs grib mums darīt stiprus. Forši, ka mēs varam būt stipri. Stipri mums jābūt. Dievs vēlas attīstīt mūsu uzvarētāju domāšanu. Un cilvēni vienkārši domāšanu. Mēs esam uzvarētāji. Cik grūti, lai mums nebūtu, mums vienmēr ir jādomā, ka mēs esam uzvarētāji, mums ir Dievs. Tas bija kādreiz, ka mēs nevarējām neko. Tagad mēs esam ar Dievu, mēs varam. Jo uzvarētājs nekad nepadodas. Uzvarētājs nekad... Viņš tic tam, ko Dievs ir teicis. Viņš tic tam apsolījumiem, kas ir Bībelē. Viņš neskatās uz situācijām, viņš neskatās uz apstākļiem, pareizi. Neskatās, viņš las Bībeli, viņš saka, tur ir rakstīts tā un ir tā. Jēzus Kristus brūcēs, es esmu dziedināts un viss. Jūs man varat teikt, kas Aigai var teikt, kāpēc viņi neko neredz, ka viņi tur būtu pilnīgi dziedināti. Viņš saka, Jēzus Kristus brūcēs, es esmu dziedināts. Tā Bībeli saka, un es neskatos uz to, kas šobrīd redzams, kas mums tur šķiet. Viss. Es esmu uzvarētāji. Viss. Nepadošos, līdz galam cīnīšos, tā kā mans dēls cīnās līdz galam. Un uzvaras gars ir pazīme tam, ka cilvēks ir atzimis no Dieva. Tas ir uzvaras gars, ka cilvēks, tad tu esi atzimis no Dieva. Ja tevi ir tas uzvaras gars, tad tu zini, ka tu esi atzimis no Dieva. Atceries, ka Dievs nekad nezaudē.